nāciet, viesus sagaidām, viesus sagaidām. Man cik patīk, ka ir ierasties ciemos. Tātad, mūsu terapija, pagaidiet, tātad, mūsu terapijas sēns turpinās. Kas tu būtu domājis, ka visa pasaule pa šiem diviem gadiem prātā sajūgs? Tikai mēs esam vēl saglabājuši pilnā saprātā. Pilno sajēgu, vai ne? Un satikāmies mēs pēc tā, kurš gads divas, pēc diviem gadiem. Divi gadi. Cauri. Un tagad mūsu terapija pēc lielās Covid histērijas, histērijas turpinās mūsu terapiju. Mēs turpināsim terapētēt vienlīdz sevi un... Viss pārējais, kam vajag. Un arī kam nevajag. Un arī kam nevajag, tie var piedalīties. Jā, bet satikamies mēs šodien pilnīgi mistiskā kārtā, pilnīgi mistiski pie kā? Pie daktera. Es gan vairāk vedu savu mammu un sevi, bet Dagnī vedu savu zobu. Es pats sev vedu. Savu zobu. Nu jā, bet tagad viss ir kārtībā un dzīve turpinās. Noreiz te mēs ar Dagnī fotogrāfam un konstatējam faktu, ka vispār es esmu mītēja meitene. Dagnī teica, ka es esmu gudra, es zinu, viņi kas... Viņi ļoti gudri, viņi māk filmēt un fotogrāfēt. Nu, es domāju, es kā bezdarbniece varētu pieteikties tādam pakalpojumam, ka filmē fotogrāfē kāzās, godos un citos kāzās, bērns un citos godos. Citos bērēs! Un citu bērēs! Nesamās! Nu tā, mēs tajā mums ir negaidīt tikšanās, un mēs kā tādas priekšnieces, mēs te tā sēžam. Jā, tā spriežam par dzīvi. Tā, cik mums ir pūkstens? Mēs reāli redzam trūs. Let's start! Paga, tu viņās būs, paga. Kur trūs? Jā, dabū. Kur tu man neskatā? Let's start our English lecture. Let's start. Dagnija, please ask me your question about my bad English language. How is it? Are you still not speaking English? Yes. I'm not still speaking English. Please, Zita, speak English. You see, rabbit came to teach you English. You see, did you see the rubbish? Rubbit. Wow. Let's start our tea time. Let's drink tea. Kur stundi jau pēc kāds? Kā tas ir? 6 hours. After 6 hours, we drink a tea. Yes, we still drink tea. I still speak English, clearly. Yes. But now we see with you sitting on the chair. Yeah. What? We're sitting on the chair. Rabbit. Wow. Yes. Can you see the rabbit? Yes, I see it very clearly. Yes, you see. Dear rabbit. Yes. Yes, I'm here. Can you see me? What do you do here? I'm sitting here and looking at you. Really? I see you. I hear you. I'm eating biscuits and drinking tea with you. All these 6 hours. But now, finally, you see me! Yes, finally. After drinking... after drinking this... We can see the rabbit! After drinking this... Yes. And this too, we can see what? Rabbit. Can you see the rabbit? He's here. Can you see the rabbit? He's here. Yes. We don't see the rabbit, but we together with... Yes, we see. Yes. Dagnī, you can see the rabbit. Yes. Mēs griežās ap te vecā trusi. Tas ir no sērijas. Welcome. Pagaidē, mums nevar redzēt. Welcome. Welcome to the... And all you need.
just one bottle of old Russian champagne and then you will see the rabbit. Not only Russian, but Soviet champagne. Soviet champagne. Yes. Soviet champagne. Champagne. Yes. Yeah. Easy. Nu, tā, mēs mācāmies angļu valodu. Easy peasy. Easy peasy. Были у бабуси два веселых гуся, один черный, один белый, два веселых гуся. Go. Welcome. English, we start English lesson. Lesson two. Hi, darling. How are you? Patiesībā viņa domā, sveiks tu vecais kraķi. Kad tu beidzot vienreiz vilksies, kur? I would like have a cup of tea, please. Patiesībā viņa grib teikt, kad tu vecais kraķi man vienreiz beidzot uz restorānu. Aizvedīsi. Would you like also a cup of tea, please? Viņa vēl vienreiz uzstāja, viņam prasa, kad beidzot tu man atnesīs ziedus. I would like a cup of tea with milk, please, and a little bit sugar, please. Un viņa viņam jautā, kā tu beidzot man nopirks to ūdeļādes kažoku. I love you, darling. Beidzot viņa, viņam pasaka tiešām to, ko viņa par viņu domā. Viņa domā tā. Atdod man savu naudu, pazūdi! Thank you, darling. Bye. Un, kad jūs mācaties angļu valodu, neaizmirstiet ņaudēt. Can you speak in English this? Yes, please. You are so beautiful. Wow. Hi. Tad mūsu terapijas sēns turpinās. Kas to būtu domājis, ka visu pasauli pa šiem diviem gadiem prātā sajūgs? Tikai mēs esam vēl saglabājuši pilnā saprātā. Pilno sajēgu, vai ne? Un satikāmies mēs pēc tā, kurš gads divi? Pēc diviem gadiem. Divi gadi. Cauri. Un tagad mūsu terapija pēc lielās Covid histērijas. Histērijas. Turpinās mūsu terapiju. Mēs turpināsim terapētēt vienlīdz sevi un... Viss pārējais, kam vajag. Un arī kam nevajag, tie var piedalīties. Jā, atdziedam. Aģiņ bēlī drugoj bēlī. Aģiņ čornī drugoj bēlī. Bīļi u babūsi, dva visioli gūsja. Aģiņ čornī drugoj bēlī. Dva visioli gūsja. Ga, ga, ga.